Re, viss ēters ir te! Tie, kuri ir dzimuši Liepājā, par liepājniekiem paliek visu savu mūžu, lai arī kādi veidi tos nestu uz citām zemes malām. Nu, šī patiesībā šķiet ļoti dzirdēta frāze tajā Kurzemes galā. Arī mūzika sava un ar savu raksturu. Svinot Liepāju 396. dzimšanas dienā, mūziķis Fēlikss Ķiģelis savai dzimtajai pilsētai dāvina dziesmu ar nosaukumu Izredzētā. Ar Fēlikss Ķiģeli mēs šorīt tiekamies attālināti, protams. Labrīt! Labrīt! Labs rīts, labs rītiņš visiem. Jā, nu noteikti arī no mums sveicieni Liepājai šajā skaistajā jubilejā. Tieši šodien, kā noprotu, Fēlikss, mēs pieteikumā minējām, ka jūsu dzimtā pilsēta Liepāja, kādas šobrīd jums ir attiecības ar Vēju pilsētu un cik tad bieži tur īsti sanāk aizdoties šajā laikā? Nu, ar mīļo Liepāju, kā jūs minējāt, attiecības ir, kā tu piedzimst, tā attiecības nebeidzās līdz pašām beigām. Liepāja ir Izredzētā priekš visiem liepājniekiem, un šodien tieši Liepāja ir dzimšanas diena 396. Sakiet, lūdzu, kas jums ir vairāk, kas jums pašam ir tāds visdārgākais tieši par Liepāju runājot? Vai tie ir cilvēki, vai tie ir dabi? Varbūt kāds ēdiens tieši Liepāja ir raksturīgs? Pēst. Izloksne tā tad? jā, viss, pilnīgi viss. Cilvēki... visu pasauli. Es nevaru... tas Liepāja, tas ir kaut kas īpašs. Tas ir kaut kas īpašs. Tā ir māte, tēvs vienlaicīgi. Tas ir pilnīgi viss priekš mums, priekš liepājniekiem. Ziniet, arī tiem, kas nav dzimuši Liepājā, Liepāja ir kaut kas īpašs. Patiesībā tas ir tāds diezgan vārdos neaptverama šī sajūta. Un visticamāk šī sajūta caurvī arī jūs jauno dziesmu Izredzētā. Jā, reiz 30 gados arī es saņēmu spildīt dziesmu tieši Liepājai. Nu ko, mēs tad paklāsīsimies šo dziesmu. Laižam, jā. Pavisam noteikti dziesmā ir jūtama Liepājas elpa, Liepājas dzirgst. Par to, protams, mums prieks. Bet, Fēlikss, kāds jūs novēlējums liepājniekiem šajā dienā? Saules mūžu. Es biju baigais runātājs, bet īstenībā, es paklausījos atkal dziesmu, domās, ka nokļūtu Liepājā un apjūku. Tā visu tev foršāko liepājnieki atceramies. Šodien paisūtam gaisa buču. Es zinu, ka šo skatās tagad visās pasaules malās liepājnieki. Un
šodien piedomājam par savu dzimteni krastu, par savējiem un sūtam labas domas, jo tā ir Liepāja, tas ir mūsu dzimteni krasts, tā ir mūsu izredzētā. Ko sveicien arī no mums Liepājai un visiem liepājniekiem un liels paldies par šo sarunu un paldies par tiešām ārkārtīgi skaisto dziesmu. Paldies!